mācāties Japānā. Es nesaprotu, ko tā jūs šeit darījāt. Govs, piens, vaipiens, tad ir rūbušs piens. Japānā jau ābolīt. Ir. Un plūmes. Rūmes ir. Plūmes arī. Jā. Un tā jūs ir bagāt. Jā. Nu, arī ar tev arī kaut kas jagludina. Tu gribi būt smukāk pa manim? Jā. Nu, tu blēden tādi. Bez garas astes pakaļēji, bez garas astes pakaļēji, pakaļējo. Zīve ir skaista. Jā. Merkis ir cera. Jā. Cels. Jā. Augšausums. Tas kimono mana bet mātē dot man. Es esmu tillēs.